Proftivit Hockey Leagues regulārā čempionāta spēlē. Venta 2002 savā laukumā uzņems Hockey skolu Rīga jaunos hokejistus. Maksims atvēzēs, bujats spēcīgs mēties, bujats un vārti. Nu, te izslīda ripa Šīlovam neveiksmīgi un vairākumu realizē Olimpienība. Šodien HOKL čempionātā šī ir vienīgā spēle. Nākamās spēļu kārtas tikai sestdien. Te bīstams moments. Tagad Bergmanis. Labs moments arī Rīgas hokejistiem. Te Pēters Purmals, 18. Numurs. Sprūkt 6-3, tagad 6-4. Jā. Metiens atvērījums un vārti aizturētā soda laikā. Līdz pirmās trešdaļas izskaņa, ilga laukumā darbojas Gustavs Onžiņš, ļoti piekusiņš un metiens vārti. Krists Apsītis ar plaukts metienu nonāk teicamā pozīcijā un panāk 3-0. Širokos teicams saspēlē un Šīlovs Kaspar atvarījumu. Nu šis noteikti moments iekļūt. Un pa vārtu stabiņu trāpu un tagad atkārtas metiens un Galoha panāk 4-0. Nu, 42,9 sekundes. Zēja labi noturība zonā. Teicam saspēli un te noslēdzās gandrīz ar piekto precīzo metienu. Piespēle un 1-1. Grīnbergs pret Šilovu. Metiens atvairīts. Šis izgājiens Šilovu izpildījumā. Bērmanis atpakaļ jādod piespēle teicami. Un te 2 minūtes viennozīmīgi Olimpa komandai. Bet nu, jau slavē teicam šo epizodu Edvards Bergmanis. Pretinieks tagad un labs netiek līdz metieniem. Un varbūt izgājiens bīstami. Sprūkts, piespēle, nu tur labi aizsardzībā atgriezās Bergmans, Edvards Bergmans atkal spilkni nospēlē, nu teicam, šis hokejs darbojās, un lien uz vārtiem, un kas tad te? Tāpat kā otrajā periodā viennozīmīgi Olimpam, nu, jā, abrīnums kulītas spēles beigām, un vārti, jā, šķiet, ka Rīpa izslīd tomēr cauri Šīlovam, diezgan prognozējami šī piespēle bija, nu, Ārturs nepaspēja pārvietoties šajā epizodē un jāsaka, kad arī aizsargs. Emils Ezīts iet zonā, atspēlē atpakaļ šeit Bairunam. Tagad ierufējas un 6-0. Šau šeit no zilos līnijas Rīpu un Ārturs Šilovs ielaiž savus 6. Vārtus. Un Edis Brākmans uz otru pusi pārved Maksimums Široko un Jeļsējevs metiens atvēršos šāvienu. Ārturs Šilovs. Bairuns laužas spiekšu pa malu piespēli, teicam te pujacam. Un nu, Rīpa piespiesta, Rīpa nu, izsit ārā, pēc tam Rīpa Ezīts. Iemetiens ārpus zonas, te tiesneši fiksē, ka spēle bija vārtsarga laukumā. Labs moments un te vienatne atkal. Siliņš lien te uz vārtiem, izsit viņam Rīpu. Rainers Dārziņš. Rudzītis, laba pauze un te gandrīz pretkustībā izdodās pārspēt vārtsargu un te skatāmies, ka Purmalim, labi šeit uzbruk arī Grīnbergs, Purmalis vajag piespēli, nu un nē, šie pa vārtu stabiņu vai arī atvairīja Lazdiņš tikko pēdējās 10 sekundes, Purmalis, nu un noslīd Rīpa no nojas lāpstiņas, Grīnbergs nesteiksies. Pēdējās sekundes, te cīņa pie apmales un apsveicam Olimpa komandu ar uzvaru pret hokeja skolu Rīga. 6 vārtus guva Olimpa, 0, nevienu precīzi metienu neizpildīja hokeja skolu Rīga. Nu, apsveicam ar 2 punktiem Olimpa komandu.